aicināšu tevi doties līdzi ar mani kādā īpašā stāsta ceļojumā. Ceļojumā kaut kur, varbūt pie sevis. Mans vārds ir Edīta. Un šoreiz stāsts būs par pasauli, gan ārējo, gan iekšējo. Es aicināšu tevi ieņemt kādu ērtu pozu. Iespējams, tas ir guļus, iespējams, sēdus. Viss, kas tev ir jādara, ir jāizver acis, jāklausās, jāsajūt un jābūt šeit un tagad. Dosimies! Rīts atnāk vienkārši tāpat. Rīts atnes sauli, dažreiz atnes miglu, bet parasti rīts vienkārši ierodas. Vienkārši. Nesaukts, nelūgts, neaicināts kā tāds nelūgtais viesis, bet allaž vienā laikā, vienā mirklī, ar to mirkli, kad es atveru acis. Šeit katrs rīts, kā mazam bērnam, ir jauna pasaule, kurā ieraudzīt to, cik daudz būšanu un nebūšanu, cik daudz prieka, bēdu un visādi dažādu citādu emociju tajā mājo. Bet rīts atnāk. Vai rīts ir apsolīts? Vai rīts ir pateikts vārdos? Vai gribas, lai atnāk rīts? Vai gribas to sagaidīt smaidīgam, priecīgam? Vai rīts? Nākamais rīts ir vēl kāds solis uz vienkāršu pelēku dienu, uz bezcerību, uz sajūtu, ka nekas, absolūti nekas šai pasaulē nav mainījies. Pamēģini pavērt aizskaru. Paver savās domās aizskaru vaļā un ieraugi, ka tur aiz loga ir kāds mazītiņš apmaldījies saules zaķēns. Vai tu redz, kā viņš tāds mazs un nelaimīgs skatās apkārt, domājot, kur tālāk, kas te notiek un kur es vispār esmu? Tu uz viņu raugies, viņš raugās pasaulē, līdz jūs acu skati satiekās. Hei, saules zaķē, pasaki viņam, tu zini? Vai tu zini, ka es pēc tevis ilgojos? Hei, saules zaķēn! Šķietami kliedz, tev liekas, ka viņš nedzird, un tomēr viņš tevi ir sadzirdējis. Jā, tevi. Un tagad jūs esat divi. Saules zaķēns un tu, kas piedzīvo šo rītu tādu citādāku, kas zina, ka šis rīts var būt par kāpēciņu, par krīpatiņu, par milimetriņu, tik nedaudz, bet citādāks. Tu iedod viņam roku, kuru viņš laimīgs satver, un jūs dodaties tālāk kopā.
Nav nekāda apsolījuma par to, ka diena būs labāka par citām. Nav nekādu gaidu par to, ka nu tik būs, bet tu zini. Un arī viņš zina. Tu, lai kas arī notiktu, un lai kā šodien ietu, jūs esat divi. Viens, kas vēlas dot siltumu, kurš no visas sirds vēlas dot siltumu. Un tu, kam šis siltums ir tik ļoti, ļoti nepieciešams. Paver logu. Atver aizskaru pēc nakts. Un ieraugi. Pavisam maziņu. Pavisam sīciņu brīnumu. Kas neko nesola, neko negaida. Vienkārši ir tev līdzās, ir tev blakus un ir ar tevi. Pastaigājiet tev domu apcirkņos. Lai tev un tavam Sēles Zaķēnam brīnišķīga šī diena. Tā, līdz citai reizē.